Hello friends, I am back again. Let's go champ, let's go Peters. Tā, es esmu atpakaļ, I am back again. Kā jūs visi redzat, es esmu šodien. Šodien es dzīvošu viesnīcā, darba darīšana iemesla dēļ, profesionalitātes dēļ. Un šīs dienas tēma galvenā ir sievietes maksā naudu vīriešiem. Runa ir īpaši par pirmajiem randiņiem, to, ka vīrieši iet Rīgā, Latvijā, visā Latvijā uz pirmajiem randiņiem un viņiem par visu ir jāmaksā, mums par visu ir jāmaksā. Ejam uz kino, ejam uz pizzeriju, ejam uz Skyline bar kokteilīšu dzert, ejam uz diskoteku, uz klubu, lai vienalga uz kurien vecrīgā, uz restorānu un tā tā. Mums par visu ir jāmaksā, šobrīd ir eiro krīze Grieķijā, bet mums par visu ir jāmaksā. Kas notiek, mēs aizējam uz randiņu, satiekamies ar meiteni. Ha-ha, hi-hi, ha-ha, hu-hu, čau, zeķī, tu labi izskaties, ejam uz klubu, izklēdēties, ballēties, samaksājam beigās, pais. Un tajā pašā vakarā, vai nākošajā rītā meitene atsūta īziņu, jau WhatsAppā ziņu, piedod lūdzu vīriet, bet es tev nekad vairāk dzīvē negribēšu redzēt, viss pietiek. Un kāda jēga ir par to, ko mēs samaksājam, kāda jēga ir par visu to, ko mēs izdarījam, organizējam, nekāda, ne? Es tāt īstenē gultā sēšu. Nu, kuļ. Normāli viesnīca, trīs zvaigžu viesnīca, patās Vācijā, Bavārijā, jā, grafingā īstenībā, no? Tāpēc es, piemēram, ko es uzskatu par pareizi, kas ir jādara un ko es arī pārsvēl vienmēr daru, tad, kad es eju Rīgā uz randiņu, ja? To, ka es eju Rīgā pēc hokeja treniņa, pēc fitness treniņa, svaigi dušā nomazgājies, sapūties dezodorantu, jā, kas pēc tam nāk, pareizi, kārtīgi ir jāsaģērbjās, normāls tīrs, smuks, drēbs, Un tad ej uz randiņu, bet ko es daru pārsvēl vienmēr? Atstāju naudu smaku un skaidro naudu viesnīcas numuriņā, seifā. Es neņemu līdzi, es eju uz pirmo randiņu vienmēr bez naudas. Tā, lai nebūtu nekas lieki jātarīt, un tad es patīju, piedod lūdzu netīšām aizmirs. Man nav naudas, es šo nevaru samaksāt, nu. Jo es pirms vajag iepazīties ar sievieti, satikties ar sievieti, aprunāties, ja? Un tam nav vajadzīga nauda vienmēr, ja? To arī izdarīt arī bez maksas, pastaigāties parkā. Paskatīties skaisto dabu, skaistās Rīgas ielas, mājas, mašīnas, ja? Saldējumu paies pa 20 santīmiem Rīgas parkā, ja? Nav jātara obliet 10, 20 vai 150 eiro pa pirmo randiņu, tas nav jādara. Tāpēc nedaram to lūdzu un meitenes cienam vīriešu to, ka vīrietim nav nevienmēr vispār visu jāmaksā, ja? Tā kā let's go champ, let's go Latvija, tiksimies atkal visu Rīgā, nākošajā. Paldies, bye bye!